Dinos, šis ir šī bija. Let the good times roll. Otrajā epizodē. Mēs atbraucām iečukot lupatas, jo tu jau zini, let the good times roll būs tā. Merč, Bārta dara talking part. Mēs tīp apstīsimies, bet es jūtu, ka viņš tīpa zina bazaru. Štur tagad kruķī. Tu zini, ja mēs ņemam katalogus, we going in. Nopirkām boileri. Tam mājā boileri. Tas ūdens jātur karsts. Tieši tā. Tas ūdens jātur karsts, lai dārā demkas. Kā viņš varēja dabūt jau 6 dislaikus? Tur viss naidz, bet 6 dislaiki pujaki pat nenoskatījās. Nāc, ejam! Nē, es eju apakšu! Tā brīlis no klausies. Tev viss somā ar tiem blokiem būs labs, ko mēs skatīsimies makulatūru. Brr! Svup! Es divu dienu laikā esmu satirsis divus dzeltenus krekulus. Bet tu šodien nopirki jaunu. Man zvanīja Jānis Ķīlis, un viņš ir jau pie mūsu mājas. Viņš uzraksta, where y'all at? Mēs uzrakstam labajā krastā. Jānis Ķīlis dzīvo labajā krastā. Viņš aizbrauc uz kreiso krastu līdz kartelim. Un tad uzraksta jau, kur jūs? Jāni! I hate it and love it at the same time. Ģeniāls stulbums. Man arī tā reizēm ir. Šito skatīsies uz kuģa jau, reāli uz kuģa. Bet lai labi vēj! Ka viņas būtu mizos, ka viņas tu pieejies viņām 5 metrus tuvāk, tu saņemsi dūrienu no omis. Tu sauks mentals, bre. Es neko kreču, atgādināju to, ka es šodien nekur nelidoju, bet es lidoju rītdien. Ar savu boomeru. Ar mašīnu tu brauc? Jā, uz Holandi. Piķa man nav pagaidām. bet es tiku vietā, kur būs piķis, jā. Kroči, es atceries tev stāstīju par to. To, kur tie ir bigs, kur bratans. Tad man vairs nebūs jādēl man neko. Tur es arī tiku. Šit tik milzīgi kuģi tādi. Opiet, tu lielajā kuģi tiku. Jā. Ko tev stūru otrā pusē? Mums te biški sajuka jā, puses, un bet galvenais jau, ka šeit ir viss vietā. Skatījos to video, ar kroču pirēcīgs. Es domāju, tā kā mestiņu nemest savā. Līdz galam neesmu samīzēs. Samīzēs? Bet rekur tev jau būs nākamais. Šitais būs oga. Un šitās jūnu, kurš ir beidzies. Labāk nepīpēt. Šī ir okei, bet biši pa dārgu, ja viņi kurīvi katru. I have one other thing here. Tā kā mēs taisam promo, ķipā. Shoutouts the gems. Da, PNG. Jē, iečkojam viņu straight up. Ja nepačekos, tad nepačekos. Salut, madafaka. Let's go. Nu čau, mēs šodien braucam pēc jaunas kameras. Īstais storijas tāds, ka viņai vajadzēja būt pie mums jau 26. Tad viņa rakstīja, ka būs 29. Šodien ir 28. Datums, man atsūtīja īstam, ka kamera ir klāt. Iegāši maiz. Zu. Jā. Šeit mēs neejam. Oh shit, don't call the police. Viss. The sound of police. Kur ir tas viens ārts, ej? Let's go in. Pakšēt atļaut. Ventilātori nopikas fidrīs. Šodien būs atkal lietas. Tuvāko 10 minūšu laikā. Kur ir Gustavs? Ne, kur? Kādi iespēja mēs viņu atradām? Mašīnai strādā tikai vienas durvis šoferi. Pārbaudi. Nope. Sveiki! Tu biji ēst maķīti bez manis. Esi nejauks sens. Es zinu, ka tur ir iekšā tas, kam tur ir jābūt. Ja es jau parakstīju papīru. Tāpēc, ka virsū ir 21, es pakrastu. O, tiešām! O, 21 radio pateica! O, beidz! Kur mēs vēl atvaram atrast 21? Jā, 21! Es rādīju šito, es parādu roku, un viņš pats saka 21 par radio.
man tripotas cipras. I don't know why they sent me a random box. Old Dell laptop. Kas tev sakās? Mamā! Fui, piedod. Iedod kāju, fui. Excuse me, bitch! Do that on purpose? Shit! Es varu šito? Atveidz. Man nepatīk vlog. Es ļoti mistisks personāšu. Es varbūt parādos vieni pirmo un pēdējo reizi. Jā, novērtēju. Jā, viņš ir zelta gabaliņš. Apists? Nano tehnoloģijas, Gustav. Nu labi, tagad ierauk šī tādu vērtīti. Top skaidrs. Es arī gribētu Jordan Zetsvildu, labi, ka neuzvildu. Tu no kurēs atnāc, tu ar autobusu atbrauc? Napīsies, napīsies, napīsies! Zertificēt Dalvilu! Es esmu prīsets, taisu bītus, godam, godu priekam, un joprojām Stīmo. Nekad netiks nodrās, un pēc tam bijis prīsepīs datkam. Man visi skatās logu plēlsētas, drīz būs audzi. Bau, grā! Lauriem YouTube'ā, Lauri Streibaks. Lauri Streibaks YouTube'ā. 7K un es ņem personīgi Twitch'ā matus nospūšu. Ej, tu nost, un tu dāvini ledu grūtējums rolas tos čīvītis. Yeah, let's go! Čeko, piesakojiet viņam Instagramā. Kur tu pati atkal pīzē, un es gribu tevi izdēt. Tu kā ekscelences krastē, jo es nāku tevi izdēt. Man ir pilna soma dargumiem, ko abi varam pīvēt. Bet tu nepaņēmi sirdi, laikam esmu sūdīgs dīlē. Pirmie SoundCloud rapper, Water Person, go! Man sauc Ots, tas bija Goč, tas bija Prisets. Klausēties otru priekam, klausēties godvārds 1, godvārds 2, godvārds 3, tiekās Vatru festā. Tu saki Instagram. Una Vancāne, samanta.k. Samanta.k. Un Una Vancāne. Una Vancāne. Una Vancāne. Let's go! Tā būs trīs pilds ar prīsa, darīšu. Man nav laika 32 pārdes. Man nav laika. Bet viņiem vēl ir kāds viss? Man albums jāuzkūt rītam. Cik būs? 21, 32. Kas tu vibe, Goč? Kaut ko. Tev smērē dzīvot? My guy. Vārds? Es nezinu, kas tāds ir. Ray Charles sings a happy blues. Let the good times roll. You only live for once, and when you're dead, you're done. So let the good time roll.